Un dziesmu svētku tematikā arī turpināsim, jo šo svētdienu, ieskandinot gaidāmos svētkus, koncertu zālē Cēsis pēc divu gadu pārtraukuma dziedās Latvijas diriģentu kors. Koncertā piedalīsies vairāk nekā 100 Latvijas un arī diasporas diriģentu. Tas būs īpašs notikums, lai justu kopību, svinētu diriģentu profesiju, smeltos spēku un dzīvesprieku gaidāmajiem svētkiem. Uz sarunu mums pievienojas koncertu mākslinieckais vadītājs diriģents Ins Teterovskis. Labrīt. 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 Jā, nu, ja es pareizi vakar saskaitīju, tad šobrīd ir 40 divas dienas līdz dziesmu un deju svētkiem. Nu, skaidrs, ka dienu svēks skaits rūk, bet diriģents ir tā viena no neatņemamajām sastāvdaļām, protams, visā tradīcijā kopumā. Cik svarīgi diriģentiem ir kopā sanākt, nu, tad arī visiem plecu pie pleca dziedāt. Tā kā tas ir estrādē, kad dara jau kolektīvi. Salīdzinoši tā varbūt nav tik sena tradīcija, bet es domāju, kā tik svarīgi, jo, kā jau tu minēji, bez diriģentiem jau dziesmu svēti nebūtu vispār nekad notikuši, jo agrāk diriģents sevi ietvēra ļoti daudz dažādu profesiju. Un arī šodien tas notiek. Diriģents ir gan organizators, gan komponists, gan protams, arī diriģents. Un savākt šos unikālos cilvēkus vienkopus nemaz nav tik viegli. Un pirmais tāds lielais koncerts, man šķiet, notika, kad Jāzepa Mītolam bija 150 gadu jubileja, tagad dziesmu svētkiem 150, un pirms diviem gadiem, kad tu minēji, tas bija, kad brāļiem Kokariem bija 200, tā kā mēs tikai pa tādiem lieliem cipariem kopā sanākam. Un, nu jā, nu tas vienmēr ir milzīgs piedzīvojums, jo arī šis laiks, kad tas koncerts būs šo svētdieni, tad, kad jau noslēgušās visas skates, vēl, protams, turpinās kopmēģinājumi, bet nu, ir kāda brīva diena diriģentiem sabraukt visiem kopā, kārtīgi pastrādāt, kārtīgi visu izdziedāt, samācīties, nu, un tad priecēt gan sev, gan arī klausītājs. Kā tā programma tika veidota? Vai tur bija kaut kāda balsošana vai sēdēšana pie galda karstās diskusijās? Kā jūs izlēmāt, ko tad šajā koncertā diriģenti dziedās? Jā, man šķiet, visos gan dziesmu svēt, gan visos tādos lielos notikumos maksimāli jāiesaist ir dalībnieki. Šinī gadījumā, protams, kolēģi, un mēs taisījām tādu aptauju. Arī uz svētkiem šogad vispār priekš noslēguma koncerta tika veidot tāda aptāļa, kur arī dziedātājiem prasīja viedokli. Tad šoreiz aicinājumi diriģents iesūtīt dziesmas. Nav tik vienādas, tā kā, ja tas būtu uz dziesmu svēku koncertu, jo tur tomēr ir, zinām, tradīcija, tur ir dziesmas, pie kurām tu esi pieredzis, kuras tu gribi dzirdēt, estrādēt. Tad šim koncertam tas spektrs bija daudz plašāks. Bija gan dziesmas, kas ir svētkos bijušas, gan tādas, kas nav skanējušas. Un tika apkopots vairāk kā 300 dziesmas, tika iesniegtas no vairāk kā 200, teiksim tā, respondentiem, kolēģiem, diriģentiem, kas arī iesūtīja. Nu, un tad bija izvēle, protams, bija pa labu tam, ka, kā jau pašā sākumā pieteikumā minējāt, gribas svinēt šo profesiju un parādīt sabiedrībai, cik tas tiešām ir ārkārtīgi daudzšķaņaņas process. Un mēs tiešām iesaistījām arī diriģentus komponistus. Programmā būs arī vairāk jaundarbi, kas ir speciāli rakstīti, arī mūsu kolēģi diriģenti rakstīti. Un būs arī viens sens atskats uz Emīļa Melngaļa darbu, ko viņš ir rakstījis dziesmu svētku 60 gadēji. Mēs to esam nedaudz mūsdienīgojuši tekstā, un tas arī izskanēs. Un interesantais ir arī tas, ka, piemēram, Emīļa Melngaļa kontekstā viņš ne tikai komponists diriģents, bet viņš arī nu, saprata, ka ir grūti atrast labu dzeju, tāpēc pats arī rakstīja dzejoļus. Un viņa pseidonīms bija Igatietis. Agrāk pseidonīmi bija ārkārtīgi populāra lieta. Šodien varbūt netik daudz klasiskās mūzikas žanrā un tieši diriģentiem. Tā kā programma ir paši diriģenti izvēlēti, tieši tāpat kā arī diriģenti. Un man arī šķiet, ka tāds nu, diriģentu skaits nevar būt pārāk liels. Tā kā mums ir koncertā ir 5 diriģenti, kas ir no šīs te diriģenta aptaujas, ko viņi ieteica, un 3 ir mūsu nākamības diriģentu kalve, tātad 3 diriģenti no mūzikas akadēmijas, kuri ikdienā strādā pie tā, lai diriģenti Latvijā būtu vēl pēc daudziem, daudziem gadiem. Ir runāt vēl par šo aptauju, kas ir top 3? Nu, es domāju, ka skatītājiem būtu interesanti uzzināt, ko tad diriģenti vēlējās, lai, nu, lai noteikti šajā kontratā iekļūtu. Zin kā, man nav galvā neviens top 3. Man ir tikai tā gala izvēle, tā programma. Tad gala izvēle cik skaits? Kopā mums ir 20 dziesmas, ko mēs dziedāsim, un tur ir plašs spektrs, gan Pēters Vass, gan Imants Kalniņš, gan Jānis Zālītis.
Nu, tiešām es esmu ārkārtīgi priecīgs par šo programmu un salikt viņu labā secībā man palīdzēja arī mans kolēģis diriģents, mans kursabiedrs Orests Silabriedis. Un mēs arī komandā radošajā iesaistījām tiešām diriģentus un redzēsiet tik pa brīdi mazus video stāstus par diriģentiem, kas varbūt šodien to nepraktizē, bet kuriem ir diriģenta izglītība. Tos visus filmēja Montē Mārtiņš Klišāns, kas ir viņa aizraušanās. Un režisoru koncertam mums ir diriģente Dace Pūce, ko, protams, lielākā daļa zina vairāk kā režisoru. Protams, ka nu, šogad tas akcents ir 150 gadu jubilejā. Kā jūs teiktu, kas tad mūs vēl sagaida šajās 42 dienās līdz tiem svētkiem, nu, lai tiešām tā noskaņa jau palēnām rastos un sāktu virmot vēl pirms tās oficiālās atklāšanas? Man šķiet, ka tas notikuma klāsts ir tik plašs un tā sociālo tīklu klātbūtne šodien ir tik milzīga, ka man es jau tiešām gandrīz katru rītu pamostoties jau redzu par dziesmu svētkiem tikai un vienīgi ziņas, man liekas, ir jau 20-30, es domāju, ka Dievs, kas notiks tad būs tā, svētku laikā, kad svētki jau būs pilnīgi klāt. Tā kā, es domāju, vēl joprojām ir lieliskais, patīkamais satraukums visiem tiem, kas piedalīsies tālāk konkursos, gan dejotāji, gan koris, gan pūtēji, gan koklētāji, visiem, kam ir šie te svētku laikā fināla konkurss, tas, man liekas, ir arī lielisks, tāds motivējošs un to mazo patīkamo spriedzi noturošais aspekts, jo tas labums jau ir tas, ka parasti šajos konkursos pirms svētkiem ir obligātais repertoārs. Tur noteikti kāda dziesma, kas skanēs estrādē. Tā kā diriģents var būt laimīgs, kura dziesma tagad, piemēram, koriem ir vairāk kā 70 kori, kas dosies uz noslēgumu sacensību, tad viņiem arī ir tā iespēja kārtīgi sagatavot šīs dziesmas un estrādēt tās skanēs vienkārši spoži. Jā, jūs jau pieminējāt par jauno diriģentu kalvi, starp citu, cik populāri šobrīd tas ir nu, tiem jauniešiem, kam tā mūzika interesē, cik daudzi vēlas tieši uz šo te diriģenta lauciņu. Jā, jā ir ļoti, starp citu, nu, interesants jautājums tieši šajā brīdī, jo mums Rīgā, kad būs svētku laikā, diriģenta koncerts, tas ir 3. Jūlijā, tur piedalīsies arī studentu kors, mūzikas akadēmijas, un viņi atskaņos atsevišķi trīs skaņdarbs, bet tagad Cēsīs atsevišķis dziedā trīs dienas, viņi nemaz netiek, jo šogad ir ārkārtīgi daudz beidzēja diriģēšanas nodaļā. Un burtiski katru otro nedēļu viņiem jāsagatavo vesela programma trim jaunajiem topošajiem diriģentiem. Man arī, piemēram, tait Balsīs ir tikko absolvējis diriģents Georgs un Kamila, kas tagad studē. Tā kā jaunie ļoti tiecās uz šo profesiju, viņi ir ārkārtīgi sarežģīti un tiešām nu, neiedomājams lietas diriģentam ikdienā jādara papildu šai savai profesionālai profesijai. Jo lielāko daļu laika jau to tev neviens nemaz nemāca, kas tev būs jādara, kad tu kļūsi par diriģentu. Ja? Tas ir apjoms milzīgs, bet interesi ir jaunie diriģenti nāk arvien spēcīgāk, pa ko es esmu priecīgs, jo tomēr diriģenta profesija nemaz nav tik sena. Viņa ir nedaudz vairāk par 100 gadiem tādā izpratnē, kā tas ir šodien, kas ir diriģents. Ja, tā kā mēs esam tādā profesijas attīstības stadijā un mēs varam tikai un vienīgi lepoties par diriģentiem, kas nāk no Latvijas, jo absolūti var redzēt jebkuros pasaules medijos klasiskās mūzikas žanrā viennozīmīgi diriģenti ir no Latvijas visur. Bet, starp citu, jā, man liekas, daudz tiek runāts par to, nu, ko koristam nozīmē dziesmu svētki, ko dejotājam nozīmē dziesmu un deju svētki, ja, ko sabiedrībai tas nozīmē. Kā jūs raksturot, ko diriģentam nozīmē dziesmu svētki? Cik viņam tur ir tās stundas miegam un kaut kādai nelielai atpūtai? Nu jā, nu, tas mazais skrējiens ir noslēdzies ar tiem pavisam biežajiem kopmēģinājumiem un skatēm, kas tiešām paņem ārkārtīgi daudz enerģijas tieši pirms svētkiem. Jo nu, es arī tagad saskaitīju, man liekas, es noklausījos vairāk kā 140 korus no 444, tāpēc mēs esam vairāk, kas to daram, jo tā ir milzīga atbildība. Un tad, protams, ka tu nevar atlaisties nekādā veidā, jo būt estrādē un būt tik lieliski milzīgi kori priekšā, tā ir milzīga atbildība. Tas nav tikai gods vai tāda zināma izredzētības sajūta, jo bija pat kādu laiku atpakaļ tāda grāmata izredzētie. Savā ziņā tas jau ir tāds darba process un tas ir tiešām tāda, es to uztveru tā kā atbildība.
jo diriģentiem iezīmētajās vietās estrādēs parasti nesēžas, esmu starp koristiem, un tad man ir nedaudz cits ceļš, kā man nokļūt līdz tai tribīnē, jo es gribu izbaudīt svētkus tiešām pilnīgi visos etapos, gan sagatavošanā, gan esot starp dziedātājiem, gan arī, protams, diriģējot. Tas ir zināms satraukums, man šoreiz nav visas ātrākās dziesmas, jo citreiz man par to vislielākais uztraukums, jo tos, ja ir tāda izteikti daudzbalsīguma un vēl kādas vietas, kur nav jādzied kopā, nu, tas ir liels izaicinājums. Nu, ko noteikti vēlam visiem diriģentiem nedaudz arī atlaisties, kā minēja, izbaudīt arī, protams, visu šo svētku. Un kāpēc gan ne, lai tas notiktu arī tieši šo svētdienu? Jā, lūdzu, brauciet uz Cēsīm, jo uz Rīgu vairs nevarēs tikt. Jā, nu kā, ja mēs zinām, dziesāk vietas izķer. Jo kokaru zāle nav tik liela, ja mums būtu lielāka koncerta zāle akustiskā, tad varbūt būtu vairāk vietas. Tāpēc šo svētdienu visu uz Cēsīm. Sešos. Labprāt, jūs redzēsim skatītāji. Paldies, ka atradāt laiku, jā, arī atnākt šajā rītā. Un... To radošo turpinājumu turpinām. Jā.